Čau! Pirmais weekly, jau sieks latviski, pirmais nedēļas vlogs ir augšā. Man ir prieks, ka jums viņš patika īstenībā. Tas ir jauki. Es tikko atnācu mājās no skolas. Es viņam līdz kameru, jo man bija līdz dators. Kamera kā nav tik smaga, bet man, es nekad pēc somā, jo šo man nenomāl smaga. Sagatavojamies šīs nedēļas vlogām. Es vēl nezinu, ko es darīšu šodien. Ne, kā es zinu, man īstenībā diezgan daudz kas, bet tad cik daudz no tā es visu nofilmēšu. Un vēl fun fact, es aizgāju uz skolu un es ievēroju, kad man izplīs milzīgs caurums kreklā. Jūs redzat? Jā. Labrīt. Ir 7 no rīta. Esmu pie Jelgavas ceļas stācijas. Un es vienkārši negribu. Es negribu šodienu. Čau, ir piektdiena, jauna nedēļas nogale. Es īsti nevilgoju šo nedēļu, kā jūs redzat, bet man tikai 50% kamerai, kāpēc? Bet es vēl cienā satiku Andreju, viņš tagad aizgāja uz Narvesenu, un mēs brauksim uz studentu Biezupu. Ja jūs zinat, kas ir studentu Biezupa, I see you, jūs esmu mani OG skatītāji, jo es par studentu Biezupu runāju pirms 2 gadiem, man liekas, jo es tur neesmu kādu labu laiku bijusi. Šeit ir... Jadarcelies. Un mēs ejam ēst uz studentu Biezupu. Kafē pizzerija. Skaisti. Tā ir pizza. Tas ir Andrejs un tā ir Andreja pizza. Tur ir gaļa. Andrej, kādu tu paņēmi? Meksikāņi. Tagad viņš būs meksikānis. Mēs vēl ir tā pati diena starp citu, so props. Santa apsēģis to atcerējies godot. Mēs ar Letīciju tagad braucam uz Rīgu, jo mēs esam uz Ķetrotas ielas teātri, uz izrādi. Mīgrinājums ar ābolu un kaut ko. Un loku. Un loku, jā. Katrā, tad es lokā izstāstu, ka mēs apmeklējam kādu kultūšu pasākumu. Mēs esam kultūrāli pieauguši cilvēki. Man liekas, ka tu dabosi. I was scared. Okay. Tā dabo? Šīs nemāku. Tu kur paprika? Kā mēs ar to šodien paši teiksim? Izprankojam viņu kaut kā. Kā mēs izprankosim? Kā es nebūšu, noslēpsim mani. Tavai? Es teikšu, ar mums ir randiņš. Nē, pagriezīt jāsaka tā kā... Līdz jāpainojās, viņa sadusma. Un viņa īs... Tam nebūs grūti noticēt. Līdz Latīcī sadusmojās. Jā. Izdomu, šīs ir variants, jā. Kas vēl? Artur, tu mani bildināji. Mēs redzam jā. Es tieši tā kā mēģinu, jo es biju reiķinājis, ka viņš apstāsies vairāk tur un... Es tā kā eju cauri un tā kā tas, es tieši stāvu un es redzu, kā tā kā viņš rocis tieši redzu ar tavu šo stāvu. Un tā kā tās durs atvērs tieši priekšā kvartu ar šo man tāds fuck. Jā. Alā, tad bēgi. Jā, es laikā no vienu galvu uz otru. Aklins ir. Jā. We will get better at this. Jums vajadzētu. Nākamais vienākas prankos būs es. Jo tā kā mēs neviem domās... Santa, tur ir es. Nākamais pranks ir mūsu atlatīciju. Ok, es sliktākais prankotājs pasaulē. Nu, sākuma bija ideja, ka Santa būs, es būšu tā, kas uzskāla. Es zinu, ka sākums mieties. Bet tu izbājāji mūsu plāns, jo mēs domājam, ka mēs satiksimies citur, nevis šeit. Šis nedaudz izbājāja visu. A, ko tu uši teici sākumā, kad tu iznāci? Čau! Čau! Man bija tāds, kas spriecīgs. Ko tu teici? Pat vainīga! Pat vainīga, nu izskāla pārām, tad ejam, nu. Es nedomāju, ka tātu es domāju, ka prankas mums, ka šāk mieši nemēģina izskulties ārā no vilkiem. Sāna, es jau pazīstu pārāk šķiet. Bet es kādā arī saprast, ka esi pranks. Man arī paskādu snēku, actually. Jūs šķurā. Pateicu vlogu, mēs jums teātri. Jā. Mums beidzās izrāde.
Kur mēs tagad dosimies? Vispār man tā mīmo, tā kā viņi. Es domāju, ka mēs labāk iesam. Mīmers, hashtag mīmers, hashtag mīmu review. Par izrādi. No. Kā viņš bija vingrinājums ar loku nābolu? Vingrinājums ar loku nābolu. Jā, Vai vingrinājumi? Vingrinājumi ar loku nābolu. Man patika. Jā. Patika? Man patika pašas beigas. Ja tieši paši bezveiks. Jā, varbūt tā kā kāds rītīgs notikums. Jā. Bet man lika izdomāties atvienā brīdī, jo man patika. Un jā, es pat... Es tagad iesu šeit, ka pa labi būs 13. vietu. Mēs domājam, kā mēs varam tikt uz centru. We are lazy bitches!